šodien daudz tiks runāts par futbolu. Divas preses konferences šodien, un tāpēc mums šorīt studijā Latvijas futbola federācijas ģenerālsekretārs Jānis Mežeckis. Labrīt! Labrīt! Šajā amatā jau kopš 1993. Gada, 22 gadi. Tātad katrs gads ir iesācies ar kaut kādām jaunām lietām, cerībām, mērķiem. Nu, gads jau varētu teikt, jau ir tā kārtīgi iesācies, bet pirmo reizi jūs satiek, tāpēc kāds tad būs šis gads jūsprāt, ko jūs sagaidat? Nē, nu kā parasti, es domāju, jebkurš gads, kas notiek futbolā, viņš ir interesants, ar pārsteigumiem bagāts, bet es domāju, ka mums ļoti daudz mērķi, kurus mums šogad jāsasniedz, par ko mēs arī pirms tam ar tevi runājam, tas ir pirmkārt, tas ir mūsu stadions, kur mēs šogad sāksim celt un ceru, ka 2017. Gadā viņš tiks pabeigts. Tā kā strādāsim. Viens no sezonas arī mērķiem ir par tīru spēli, šādu lozungu noritēs Latvijas futbola virslīgas jaunā sezona. Visā pasaulē jau ir tās problēmas, kas ir tās aktuālākās rasismas, spēļu sarunāšana, dažādas lietas, kas noteikti padara to futbolu netik skaistu, kā tas ir, kad futbolists spēlē laukumā. Kādēļ tieši ar šādu lozungu izdomājāt šo sezonu startēt, lai arī tā cīņa jau noteikti visu laiku? Nē, nu, ja tu atceries, arī pagājušajā gadā mums bija tie notikumi, kas bija saistīti ar Daugavpils klubu, ar šiem spēlētājiem un oficiālām personām, kur mēs devām kopā strādājot ar iekšlietu ministru, es domāju, daudz kas tiks sasniegts. Tāpat arī šogad ievērojot visas licencēšanas noteikumus, mēs atbrīvojamies vēl no pāris klubiem, kas mums vairāk arī nespēlē virslīgā. Es domāju, ka 8 komandas 4 riņķos tas ir tāds optimāls komandas sastāvs. Un domāju, tieši, ko mēs darām kopā ar virslīgu, arī tieši par tīru spēli, es domāju, tie nav tukšvārdi. Pie tā vēl jāstrādā, un es domāju, ka darbi mums vēl pietiks saistībā ar šiem te visiem negatīvām negācijām, kas notiek visā futbolā. Jā, nesen bija šī ziņa, kad sākās virslīga par to, ka būs tīra spēle, un vakar es uzgāju ziņu par to, ka par drošības naudu atbrīvots Oļegs Gavrilovs. Tas, protams, tiks pieskatīts šī persona, jo mēs zinām, ka ilgāku laiku viņš atradās futbola stadionā, lai viņš uz mūžu ir diskvalificēts. Jā, jā. Nu, viennozīmīgi es domāju, ka tieši kas saistīts ar futbolu, šeit mēs piemērosim visus iespējamos mērus, kādas ir mūsu rīcībā, bet šeit, protams, galvenais faktors tieši ir no iekšlietu ministrijas, no šiem te orgāniem, kurus, jo viņš tika atbrīvots, jā, burtiski 2 nedēļas atpakaļ. Bet tā tieslieta, ierosinātā krimināllieta, viņa turpinās, un es domāju, ka ziņas vēl būs. Šīs 8 apcietinātās personas, kā jūs redzat, cik daudz tas ir pamainījis to? Vai ledus sakustējis, vai kāds varbūt vairāk ir sācis uztraukties? Un ir... Es domāju gan, nu joki nekādi nav. Un šī te gadījumā, es domāju, informācija mums ar katru dienu palielinās, vienkārši mēs viņu līdz galam vēl nevaram izmantot. Bet es ceru, ka, nu, es saku, vēlreiz negribas idealizēt to visu lietu, bet strādāsim tālāk. Un es domāju, ka šī gadījumā mēs esam vienoti arī ar visiem klubiem, kas tagad spēlē virslīgā. Mums bija laba tikšanās ar klubu prezidentiem, kur mēs tā arī vienojamies, ka šī gadījumā mums jābūt solidāriem savā starpā. Kādi ir tie paņēmieni? Var tā atklāt? Kā var ielīst ar 2 cilvēkiem, kur pa kluso sarunā, nu, protams, tur ir baigākās sistēmas. Vai kāds ir izdomājis tādu... Kādā veidā to var noteikt? Labu veidu, kā var apkarot spēļu sarunāšanu? Nē, nu, ir visādi veidi. Metodas arī tieši no UEFA, FIFA puses, kur viņi monitorē visu šīs spēles, un ja kāda spēle ir aizdomīga, tad viņi uzreiz parādās. Bet, nu, pats galvenais tomēr ir preventīvi to visu izdarīt. Un šeit mēs kā futbola federācija, protams, mēs nevaram noklausīties sarunas, mēs nevaram ieraksts veikt, mēs nevaram izsakot bankas transferiem, naudas transferiem un tā tālāk. Tāpēc es domāju, ka nu, šeit vienotā tādā spēkā mēs varam kaut ko tikai arī sasniegt. Bet mums ir daudz informācijas, daudz. Mums ir kāds labs piemērs, kāda valsts, kurā likumdošana ir tā sakārtots, ka tur, nu, grūti kaut ko. Mēs cīnāmies arī šeit, ne tikai, protams, tas ir ne tikai futbols, mēs arī sporta spēļu komanda asociācija, mēs arī ierosinājām šos te izmaiņas krimināla likumā, kas mums ir nepieciešams, jo vienīgā lieta, ar ko tagad var operēt, tas ir krāpniecība, bet krāpniecība kā tāda, nu, protams, ir ļoti grūti pierādīt. Bet šeit, nu, Ir valsts Eiropā, es domāju, tās pašas Britu valsts viss, tāpat arī Itālija, Francija, Vācija, kur bija. Nu, ir tā, ka UEFA pasaka, paskatieties, šī ir labie piemēri, mācieties no viņa. Jā, nu, visu laiku, te visu laiku jābūt koncentrētiem, te nevar tā pateikt kāds sevišķi piemēri.
Es jau pieminēju šodien tās divas preses konferences. Galvenās vadlīnijas ir jaunais stadions un, protams, izlases gatavošanās nākamajām cīņām. Par šo stadionu 2017. Gads ilgi runāts. Pagājušajā gadā mēs arī daudz runājām un mēģinājām šķetināt, kas tad īsti notiek. Kā viss ir šobrīd tā situācija atrisinājusies un šodien labas ziņas pasniegsiet žurnālisti? Jā, mēs pirmo reizi parādīsim arī skiču projektu, kāds tas izskatīsies stadions. Es domāju, viņš būs simpātisks un komfortabls priekš skatītājiem, priekš spēlētājiem, priekš arī oficiālām personām. Protams, mēs gribētu, lai viņš būtu lielāks, jo kapacitāte būs 5,5 tūkstoši, bet šeit, es domāju, sadarbībā ar UEFA, kas ir principā galvenais finansētājs, tāpat arī ar Rīgas domi, mēs uzbūvēsim jaunu, modernu stadionu, kur varēs spēlēt gan nacionālā izlase, gan jaunatnes izlases, gan arī Rīgas klubu, kas spēlē virslīgā, gan arī pirmajā līgā. Tāpat arī daudz skolas ir apkārt, un šeit es domāju, ka tas ir tāds no mūsu puses arī sociālais faktors, jo daudz skolas un arī tie paši bērndārs, kas ir tādā reģionā, ir bez visu. Bet tas būs tīri uz futbolu akcentāts, tur nebūs viegli lēt nekādi? Nē, tur būs maziņš blaks treniņu laukums, kur arī būs mazs skrejceļš, ko varēs izmantot arī bērni un skolnieki. Automašīna būs kur novietot? Jā, protams. Jā, nu, varbūt tas nav pilnībā, kas ir nepieciešams priekš tādu stadionu, bet apkārt tur ir laba vietējā satiksme, es domāju, jo tas stadions, ja tagad zinu, viņš ir paralēli Baronielu un Čakielai, tad viņš būs pagriezts perpendikulāri tieši. Vien vārdu būs Krišām Baronielas pusē, otru būs Čakielas pusē, tā kā viņš būs tā. Daudz noteikti interesē, vai tas cipariņš ir aprēķināts, cik tas viss varētu izmaksāt? Apmēram tas ir pie 10 miljonu. Tā kā darba pietiks arī šinītē jomā, bet es esmu pārliecināts, mums nav cits izējs, jo 2016. Gadā var pazust vispār konto stadions, un 2017. Gadā mums jau jāsāk spēlēt būs. Vai UEFA čempionu, UEFA kom šie te uzstādījumi, kādi ir bijuši un kas bija varbūt grūtākais, kas ir jāizpilda, lai šo stadionu uzbūvētu? Viņiem ir kaut kādas prasības? Nē, nu prasības tagad saistībā ar centralizētām televīzijas tiesībām. Rusadat arī, ja Čempionu līga, Eiropas līga, katreiz ir vienots standarts, tad tagad arī, kad notiek nacionālo izlašu spēles, tad arī šī te viss gan vizuālie kadri un arī visa tā organizācija, viņa arī centralizēta. Tā kā šeit mēs visi ievērojam, viņš būs moderns, viņš atbild visām prasībām, kas ir saistīts ar televīziju, arī ar mass medijiem un tā tālāk. Kad reāli sāksies būvniecība? Mēs ceram, ka nākošu gadu, jo šogad mēs arī atkal domājam, ka varbūt sāksim jau tur vajadzētu no sākuma demontēt visu, jo tā nebūs jauna celtniecība, tā ir sporta bāzes rekonstrukcija. Tātad gada laikā to var pabeigt? Ja? Var pabeigt, vienkārši vajag sākt to iedarīt. Bet ir darbs jau pie tehniskā projekta. Tā kā. Bet es domāju, ka šodien preses konferencē, kas notiks 11. Mēs daudz vairāk un jau detalizētāk izstāstīsim. Mm-hmm. Latvijas izlasēja pavisam drīz pirmā spēle šajā te gadā, 2016. Gada Eiropas čempionāta kvalifikācijas cikls tuvojas, bet nu, turpinās un šajā gadā pirmā spēle izbraukumā Čehija. Kā izskatās Latvijas izlases? Marijans Pahars jau pusotru gadu, kā viņš ir audzis kā treneris, ir bijis arī pie Minhenes Bayern un AC Milan komandām. Vai jūtat, ka viņš ir pakāpies? Viņš ir perspektīvs. Viņš ir ar aksturu, viņš kā spēlētājs bija izcils. Es ceru, ka arī kā treneris viņš, protams, progresēs. Jo nu, pietrūks viņam varbūt tieši tā ikdienas praksa, jo viņš raujās, viņam nepietiek varbūt tā darba, jo izlasē tomēr ir savu specifiku. Bet šī gadījumā es domāju, ka nu, laiks rādīs. Atkal negribas būt kaut kādiem par daudz optimistiskiem, bet, protams, šī te grupā, kas mums ir šī atlases ciklā, nu grūti. Tā reāli pretendēt uz kādiem lieliem sasniegumiem, bet es esmu pārliecināts, ka uz katru spēli iziesim ar pilnu atdevu un šī te spēle, kas būs Prāgā 28. Datumā, nu, viņi daudz ko atkal izšķirs, jo tie ir līderi, kas cīnīsies pa katru punktu. Kā izlases sniegumu varētu uzlabot Māra Verpakovska iesaist komandā? Nē, nu tikai pozitīvi. Viņš jau pagājušajā gadā viņš nospēlē beidzamo spēli. Baltijas kausā atceries, un tagad viņš ir izlases štābā, viņš ar prieku piekrit. Es domāju, kāda ir galvenie pienākumi? Mēs ilgi domājam, kādā veidā viņu izmantot, jo pats nu, visi saprot, kāpēc viņš ir vajadzīgs. Viņš ir vajadzīgs viņš gan ģerbtu. Jā, viņš ir vajadzīgs gan ģerbtu, viņš ir vajadzīgs gan treniņu laikos, viņš ir vajadzīgs arī sadzīvē. Un es domāju, ka viņš būs tāds, nu, bet nu, oficiālais amats ir menedžers sporta jautājumos. Tā kā.